stils domāju, tiks pārstāvēt šajā konceptā un arī, man liekas, ka tā gincina, ka arī tā kā mēs būsim paņēmuši tēmas no pasaulē izcīlējiem komponistiem, arī no latviešu izcīlējiem komponistiem, no Jāģiba, no Rastakoviču, pārvēdojuši stipri tā, ka skan cita mūzika, un šā laikā mēs vēl Oskaru spēlēsim, un diezgan tādu esam ļoti atraktīvi un virtuozi skandari, kurš arī saucās Mixed Music, kas ir tādi komponisti, kāpēc, ka skandaras saksofonu un citu instrumentu, un tur būs ne tikai marinu, bet būs daudz dažādi instrumenti, un tā kā, domāju, diezgan tāds plašs spektrs no visu kaut kā. Mums vienmēr ir ļoti daudz komunikācijas pa vidu. Bieži vien mēs... Tā vienmēr pozitīvi. Un tieši tā kā arī, kā saka, nevienmēr mēs viens otrām piekrītam uz skatuves, bet mēs vienmēr ļauj astēmēt ļoti daudz vietas tieši komunicēt savā starpā. Un es, ka tas ir tas galvenais elements, lai šī muzikālā saruna var notikt, pirmkārt, mums pašiem. Jā, jo kāpēc tad citiem esam taisa, lai mēs spēlētu kameru muziku? Jā, tad labāk mēs taisam katrs savu solo projektu, un tad ir komunikācija tikai tieši ar klausītāju. Bet kameru muzika mums vienmēr interesanti ar to, ka te ir komunikācija pašiem mūziķiem. Tikam katrs no mums tiešām nāk ar savu tālu, nāk ar savu muzikālu background, jā, un katram pilnīgi savs kaut kāds viņa mūzikas valodas elements, ko viņš lieliski šajā visā iekavasē iekšā. Un te bieži vien, jā, ir tā, ka dzirgs tev uzlaic, ir tā, ka tev atvēl saskaņ. Nu, zinē, tu tā kārtība tāda darbošana.